Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Pāvila vēstules romiešiem, pirmās nodaļas, kur 20. Pantā apustulis raksta. Bet neredzamais, Dieva mūžīgais spēks un dievišķība, tas prātam atklājas Dieva redzamajos darbos, kas darīti kopš pasaules radīšanas. Visvarenais un mūžīgais Dievs, paldies, ka mēs atkal varam būt kopā Tava vaiga priekšā, ka mēs atkal varam mācīties Tevi lūgt un mācīties cauri visai savai dzīvei Tavu klātbūtni samanīt visos mūsu dzīves notikumos un pieredzēs. Tu zini, Dievs, ka mums ir vieglāk šķiet to saskatīt tad, kad mums ir labi. Tad, kad mums ir ļoti labi, mēs gan reizēm aizmirstam par Tevi. Esam tik ļoti aizņemti ar to dzīvi un baudīšanu, ka ne par ko citu vairs īsti nespējam domāt. Un tomēr tad, kad mums ir labi, tad mums liekas tā dabiski arī paļauties, ka tā būs vienmēr, pateikties par to, ka Tu esi mums to devis, mācīties, ieraudzīt to, ka šī dzīve ir laba, vērtīga, ka tai ir jēga. Taču tad, kad mums uznāk nakts, kad mums uznāk tumsa, kad ir ziema, kad ir augsts vai pārāk karsts, kad ir kaut kas, kas mums sāp, kas mūs apbēdina, kas mūs satrauc, tajos brīžos reizēm izšķīst un izjūk arī mūsu paļāvību un ticību uz Tevi. Tā ir kā tā būtu atkarīga no tā, kas mūsu dzīvē šobrīd notiek. Ja notiek labas lietas, tad mēs ticam, ka Tu esi un ka Tu esi mīļš arī pret mums. Ja notiek sliktas lietas, mēs par visu sākam šaubīties. Un tomēr, tieši tad, kad mēs katru dienu mācamies Tevi lūgt, mēs pakāpeniski atklājam, ka virspusē ir kaut kas mainīgs, bet dziļumos kaut kas nemainīgs. Ka tiešām tā ir, ka katra diena ir mazliet atšķirīga un katrā ir savas gaišās un tumšās puses, vienā vairāk, vienā mazāk. Un tomēr, kungs, Tava klātbūtne ir kā tāds liels trauks vai kā tādas lielas rokas, kas mūs tur, un par ko mēs tālāk nekur nevaram nokrist un aiziet, neviens nevar mūs no šīm Tavām rokām izraut. Un lai kas tur virspusē notiktu, mēs zinām, ka mēs piederam Tev. Mēs zinām, ka mēs varam paļauties uz Tevi. Nevis uz sevi, nevis uz mūsu lēmumiem, uz mūsu varēšanu un spēkiem, bet tikai uz Tevi. Un tad, kad mēs tā dienu no dienas mācamies paļauties, tad sākumā mēs to varam arī tad, kad ir mazliet grūtāk, bet beigās mēs to varam pat tad, kad ir ļoti tumšs brīdis un ir ļoti grūti mūsu dzīvē. Tāpēc mēs Tev pateicamies. Pateicamies arī par to gudrību, kas šodienas lozungā mums atklājas. Ka tiešām Tu esi nojaušams caur visiem Taviem darbiem. Tevi pašu mēs ar fiziskām acīm tiešā veidā nevaram redzēt, jo Tu neesi lietas starp citām lietām vai būtnes starp citām Tevis radītām būtnēm. Bet Tu esi kaut kas īpašs un atšķirīgs. Tu esi viens vienīgais un vienīgi par Tevi var īstenībā teikt, ka Tu esi no mūžības uz mūžību. Tu esi daudz lielāks un varanāks par mūsu prāta spējām to aptvert. Taču mēs Tevi pazīstam caur Tavām dāvanām, caur Taviem darbiem. Un tieši caur Taviem darbiem, caur to, ko Tu dod, ko Tu dari, ko Tu radi. Ļauj mums to arī šovakar vēlreiz sev atgādināt, ka tur, kur ir un top vēl vairāk, tur arī ir prieks un tur arī ir miers. Bēdas un sāpes ir tur, kur kaut kas bija un tiek atņemts, kaut kas samazinās. Kaut kas ir mazāk, mazāk laika, mazāk veselības, mazāk spēka, mazāk iespēju, tad mums sāp. Ļauj mums to saprast, mums sāp, ja Tevis un Tavas darbības ir mazāk. Un mums ir prieks, un mums ir miers, ja Tevis un Tavas darbības ir aizvien vairāk. Lai tas mums palīdz noticēt, ka Tu patiešām esi labs. Un tas, kas tiešām no Tevis nāk, tas vienmēr ir kā dāvana, kā kaut kas, kas paceļ mūsu sirdis un dvēseles. Un tad, kad mums trūkst, un tad, kad mums sāp, un tad, kad mēs baidamies, tas ir tad, kad mums
tiek atņemts. Un tāpēc mēs nākam pie tevis, jo tu esi viss labā avots. Un lai ko pasauli mums atņemtu, tu mums esi, un tu vari mums to iedot, un mēs ticam arī dosi mums visu nepieciešamo. Tāpēc, kungs, šādā paļāvībā un mierā mēs vēlamies mācīties tevi lūgt, mācīties tevi sajust, un pāri visam vienmēr atšķirt, ka tu esi gaisma, kurā nav nekādas tumsas. Un ja mūsu dzīvē ir tumsa, tad mums vajag vairāk tavu klātbūtni, tavu tuvumu. To lūdzam sev, to lūdzam saviem mīļajiem, katram savā veidā par viņiem aizlūdzot, to lūdzam viens otram. Tavu klātbūtni lūdzam mūsu zemē un visai šai pasaulē. Kungs, pieņem mūs atkal šai vakarā un dod mums spēku atkal celties un dzīvot tavā gaismā, tavā vadībā. Bet pār visām lietām mēs lūdzam tevi ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls mums ir mācījis un mūsos ielicis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen.